Jau vairākus gadu desmitus Latvijā pastāv prakse, ka mainoties politiskai vadībai ministrijās, tiek mainīti arī valdes locekļi lielākajās ostās. Taču dažādu likumu grozījumu rezultātā netipiska situācija izveidojusies Rīgas brīvostā. Jaunais vides ministrs nevar gludi ielikt savu cilvēku brīvostas valdes priekšsēdētāju vietā. Rīgas brīvostas valdi pašlaik vada Rīgas domas deputāts Viesturs Zeps no partijas Latvijas attīstībai. Zepu amatam ostā 19. Gadā izvirzīja partijas biedrs vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce. Tagad ministrija nonākusi apvienotā saraksta pārziņā un jaunais ministrs Māris Sprindžuks, kā varēja sagaidīt, vēlas lielajās ostās redzēt savus pārstāvjus. Es nelieku kaut kādu šoferu dēlus, kas tur nāk, piedod skaisti padzīvot. Ministrs skaidro, ka izvēlējies kandidātus ar pieredzi ostu darbā vai biznesā. Uz Rīgas brīvostas valdi Sprindžuks virza politiskās apvienības biedru Rīgas domnieku Edgaru Štelmaheru, savukārt uz Ventspili Ivaru Landmani. Agrāko Sprindžuka pārstāvētās reģiona apvienības deputāta Ventspils domē un ilgadēja Rudolfa Meronī kontrolēto ostas uzņēmumu menedžeri. Abi esot labākie, ko Sprindžuks varēja atrast. Pārstāvs, ko es virzu uz Ventspili, ir ar stivrdo darbības pieredzi, ostinieks, tātad cilvēks, kurš labi pārzina nozari, un arī Ventspilnieks un Rīgas gadījumā, tas ir Edgars Štelmahers, kurš tātad ir restruktūrējis vairākus lielus Latvijas uzņēmumus, ar atzīstamu biznesa pieredzi, finansistu. Taču, ja Ventspils gadījumā likumā ir skaidri ierakstīts, ka ostas valdes locekļus izvirza ministri un amatā ieceļ ministru kabinets, tad līdzīga norma, kas attiecas uz Rīgas brīvostu, pagājušajā gadā likumā tika pilnīgi izdzēsta. Rīkojuma projekta anotācijā par Zepa atbrīvošanu un Štelmahera iecelšanu pat minēts, ka radies normatīvā regulējuma iztrūkums. Tomēr vairākas ministrijas iecerēja neiebilst. Rīkojumu gan nav saskaņojusi Tieslietu ministrija. Tā skaidri nepasaka, ka Sprindžuks nedrīkst mainīt valdes locekļus Rīgas brīvostā, bet atzīmē, ka ostas nolikums paredz valdes locekļus iecelt uz 5 gadiem, taču Zeps tik ilgi amatā vēl nav sabijis. Sāksim ar to, ka es esmu ne tikai valdes loceklis, es esmu valdes priekšsēdētājs. Ja tā varētu izteikties, viens no profesionālākajiem valdes priekšsēdētājiem brīvostā Rīgas pēdējo 20 gadu laikā. Zepā pilnvaru termiņš beidzas nākamgad. Līdz šā gada beigām būtu jāpabeidz tā sauktā ostu reforma, kurai arī būtu jānoregulē valdes locekļu iecelšanas kārtība Rīgas ostā. Zeps saka, ka Sprindžuks ar viņu par darbu uzteikšanu nav runājis, un Zeps vēl nevar pateikt vai apstrīdēs valdības lēmumu par viņa atcelšanu, ja tāds tiks pieņemts. Tieslietu ministrijas iebildumi, kas ir bijuši arī faktiski ministru kabineta tiesību aktu apritē, ir bijuši pietiekoši korekti, lai pastāstītu, ka tā šobrīd darīt nedrīkst. Nevis nevar, bet nedrīkst. Ir, protams, vienmēr opcijas grozīt likumu, paredzēt kārtību, un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi, bet šeit tad ir jāsaprot valdībai arī kopumā, ko tad viņi ir iecerējuši ar to ostu reformu. Ministrs Sprindžuks atbild, ka viņam nav nekāda pienākuma Zepu atstāt amatā, un neraugoties uz Tieslietu ministrijas iebildēm, viņš ir pārliecināts, ka ministru kabinets valdes locekļu nomaiņu atbalstīs. Es varu mainīt savu pārstāvi kaut vai 2 reizes gadā, jo viņš pārstāv mani. Un šajā gadījumā tā es saprotu šo likumu. Man nav pienākums turēt viens caurkritušs partijas pārstāvi brīvostā, kuru es nepazīstu. Un arī man ir vajadzīgs cilvēks, kuram es varu uzticēties, kurš arī pilda teiksim, kaut kāds uzstādījums, jo šajā gadījumā tiešām abas brīvostas ir zem reorganizācijas tāda āmura. Lai būtu skaidrs un saprotams Rīgas brīvostas valdes locekļu nomaiņas tiesiskums, Tieslietu ministrija lūgusi vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju sniegt papildu skaidrojumu, kāpēc izmaiņas tiek veiktas pirms 5 gadu termiņš ir iestājies. Tieslietu ministrija vērs uzmanību uz to, ka ir nepieciešams papildināt anotāciju, ievērojot to, ka tiek mainīts valdes loceklis pirms likumā paredzētā termiņa beigām. Un ar to tas ir tāds formāls iebildums, jo būtībā tas ir politiski rakstura lēmums, līdz ar to mēs tajā jautājumā par izvēlēto kandidātu, tas nav Tieslietu ministrijas kompetencija to vērtēt. Lielo ostu valdēs paredzētas vairākas izmaiņas. Politiskas saites jauno valdes locekļu izvēlē var saskatīt arī citos gadījumos. Kopš marta Ventspils brīvostas valdē strādā ekonomikas ministrs Ilzes Indriksonas virzītais pašas padomnieks Andis Zariņš, savukārt cits Nacionālās apvienības ministrs Jānis Vitenbergs
Vēlas panākt, lai ministru kabinets amatā Liepājas speciālajā ekonomiskajā zonā apstiprinātu Danu Bārbalu. Viņa nav Nacionālās apvienības biedra, bet ir izpildu direktora vietniece Vitenberga partijas biedra Egīla Helmaņa vadītajā Ogres pašvaldībā. Protams, esmu uzticīgs tām savām izvēlēm un cilvēku profesionalitātei un tiem cilvēkiem, ko es izvēlējos. Latvijas stividoru kompāniju asociācija aicinājusi Vitenbergu pārskatīt savu izvēli un Bārbalas vietā virzīt piemērot profesionāli, taču ministrs savu lēmumu mainīt negrasās. Es ieteiktu arī varbūt žurnālistiem vērtēt visus tos kandidātus, kas tiek virzīti, ja, un esmu apzināti izvēlējies nevirzīt savus partijas biedrus, ja, ko varbūt ir darījušas arī citi politiskie spēki, ja, vai no saviem birojiem ir virzīti uz ostām. Ja, tā kā man ir trīs spēcīgs profesionāls jurists, un šajos apstākļos tā ir man izvēle, un es uzskatu, tas pareizais virziens. Tomēr vai visi izraudzītie valdes locekļu kandidāti nonāks amatos Rīgas, Ventspils un Liepājas ostās, nevar droši pateikt. Nākamās nedēļas valdības sēdē minētie jautājumi darba kārtībā nav iekļauti. Ministru prezidenta Krišāņa Kariņa birojā sacīja, ka premjers sagaida tādu pārstāvju virzīšanu, kuru kvalifikācija atbilst veicamajiem pienākumiem, nodrošinot labu pārvaldību ostu vadībā. Turklāt Kariņa ieskatā, valdes locekļus ostās būtu nepieciešams meklēt ar atklātu konkursu palīdzību.